Leidz ar rindu pīplūdumu uz Krīvijas rūbežu, Kuorsavas centrā pie bazņēcas autoūstas veikalu stovlaukumos vārojumas kravas automašiņas. Vietējiem iedzīvotājiem emocijas par šo ir dažādas. Kāds neapmierināts, kāds vienaldzīgāks. Protams, tas nav normāli manā skaķomā, ka mūsu bazņēcē priekšā stov orzemu furas. Vai tu tā kā normāli, ka kaut kas tu rindu pakorīgētu, ka īstovotu ceļamolā, ne, tī, kur braukuši arī apsastovuši? A ko cilvēkiem liktīs, ka tādas rindas? Es tev uzu gribīsi veikalā, jo iebrauc, kur rīda liksīs. Man jau žēļ. Šobrīd uz Grebņevas robežkontroles punktu rindā stāv 950 kravas automašīnas, un tā ir vairāk nekā 20 km garumā. Robežsargi šoferiem izdala rindas talonus, līdz ar to šoferi savu kārtu var gaidīt jebkur, un infrastruktūras dēļ daudz gaidīšanā izvēlas tieši Kārsavu kā tuvāko pilsētu. Kāpēc es šeit stāvu? Ir veikals, var svaigus produktus nopirkt. Kur citur stāvēt? Ceļa malā? Tur stāvēt ir ļoti bīstami. Šeit stāv aptuveni 10 mašīnas, arī vietas nav. Runā, ka drīz mūs arī no šeienes zīs prom. Saņemot iedzīvotāju pretenzijas, vietvara nolēmusi ierobežot kravas automašīnu uzturēšanos pilsētā. Tiks uzstādītas ceļazīmes ar terminētu stāvēšanu līdz vienai stundai, lai tālbraucēji varētu iegādāties nepieciešamās preces veikalos, bet ilgstoši nestāvētu autoostas un baznīcas stāvlaukumā. Grebņevas muitas kontroli diennaktī iziet un Krievijā iebrauc ap 100 kravas automašīnu. Vidēji rindā jāgaida 10 dienas. Lai tās mazinātu, šosejas tuvumā tiek ierīkoti 2 stāvlaukumi. Tuvākajā laikā plānojas arī citi uzlabojumi. Igaunijā ir pastiprinātā kontrola izbraucošajām kravām, un tur tā caurplūdība ir samazinājusies. Līdz ar to pie mums ir parādījušies daži jauni pārvadātāji, kas iepriekš šķērsoja Igaunijas-Krievijas robežu. Mēs strādājam pie tādas 2 gadu programmas, lai šo robežu šķērsošanas jautājumu sakārtot. Pirmais posms šajā ir izveidot tādu elektroniskās rindas sistēmu, kas ļauj rezervāciju laikam robežu šķērsošanai veikt attālināt. Pārvadātāju vidū vairums ir no Lietuvas un Serbijas. Transportlīdzekļi, kas reģistrēti Krievijā, no visiem pārvadātājiem ir tikai 0,5%. Marta Puzāka, Vitālijs Dudarenoks, Latgales regionālā televīzija.